No Ekīns turpinās arī nākamo stāstu par tādu kā sapni, no kura negribas nemaz mosties. Tā par dalību vienā no prestižākajiem mūzikas festivāliem pasaulē saka Latvijas etnogrupas Tautumeitas dalībnieces. Tikai šonakt mūziķis atgriezušās no Glastonberijas festivāla Lielbritānijā, un tajā šogad uzstājās ne tikai viņas, arī tādas zvaigznes kā Eltons Džons, Lana Del Rey un grupa Guns N' Roses. Mūziķiem dalība Glastonberijas festivālā nozīmē to pašu, ko sportistam nokļūt olimpiskajās spēlēs vai aktierim uz Oskara ceremoniju. Liels gods, liels sasniegums un liels prieks. Tāpēc Tautumeitas joprojām ir uz Glastonberijas viļņa. Tas ir sapņu piepildījums jebkuram mūziķim un tai skaitā mums, protams. Tiešām neaprakstām sajūtu. Un tas ir tā kā droši vien būt, nezinu, hokeja čempionātā iespējams. Tas īstenībā nav aprakstāms, cik liels festivāls tas ir. Man liekas, mums vēl vajadzēs nedēļu, varbūt gadu, lai vispār to apsmadzaņotu. Lai gan Tautumeitas neuzstājās uz kādas no lielajām skatuvēm, strateģiski tā bija izcilā vietā un ļāva satikt arī neticam daudz klausītāju. Tā telts atradās blakus vienai no lielākajām skatuvēm Other Stage, un tur bija tieši Lanas Del Rey koncerts, un tad, kad tas koncerts beidzās, tad mūsu skatuve bija ceļam uz elektroniskās mūzikas lauku, kur visi devās uz nakti, un tad diezgan daudzi piestāja, un mēs dabūjām tiešām diezgan daudz arī fotogrāfu. Un izrādās, ka latviska dziedāta tautas dziesma ir universāla. Kārtējo reizi pierādās tas, ka tautas dziesmai nav svarīga valoda un katru vārdu izprast, bet mūzika runā vienkārši ar dvēseli. Mums bija tāda ballīte, mēs nevaram sagaidīt, kad atgriezīsimies, jo mūs tur ļoti gaida tiešām. Pēc koncerta visi nāca, teica, jums jābūt, un nākamgad uz lielāku skatos, kāpēc jūs esat tik uz mazu skatos, tas nav godīgi. Ak, Dievs, tas ir tik traki, kad mums vienkārši ir jāpārprocesē viss šis te, jā, galva. Tiešām reiz tikko bija Jāņi, Salgrieži, Glastonberija, tagad dziesmas svētki, vienkārši kolosāli. Līdz šim Glastonberijā uzstājušās divas latviešu grupas – Da Gamba un Prāta Vētra. Šogad līdz ar Tautumeitām arī ārzemēs dzīvojošā Elīza Lēgzdiņa. Un nu, mazliet nogurušas, Tautumeitas droši dodas tālāk jau dziesmu svētku nedēļā. Aija Kīnca, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.